Kā likt klientam maksāt vairāk? Kā dabūt no viņa to maksimālo summu? Tātad pastāstīšu par principu, ko sauc par ankarošanu. Ļoti plaši izmantots pārdošanā, iespējams pat neapzināti jūs to darat jau tagad, iespējams neapzināti jūs esat to uzķērušies. Visdrīzāk tā arī ir. Tātad, kas ir ankarošana? Ankarošana ir psiholoģisks vienkārši princips, kad cilvēki mēdz salīdzināt lietas ar to pirmo informāciju, ko viņi iegūst. Piemēram, iedomājieties, jūs ieiet veikalā un, pieņemsim, sieviete iet veikalā, meklē kleitu. Viņa iet veikalā, viņa pirmo kleitu redz, maksā 600 eiro. Otrā kleita maksā 700 eiro. Trešā maksā, 550 eiro. Ceturtā maksā 400 eiro. Un tad aiziet tur pašās beigās stāv kleita par 80 eiro. Liekas vienkārši stils. Ja? Liekas, wow, super, 80 eiro šito es ņemu. Ja? Tātad, jo pirmās kleitas bija 500, 600, nākamo ieraugu, 80 vai 100 vai 150, liekas super cena. Lūk, tieši tā strādā ankarošana. Iedomāsimies pretēji piemēru. Sieviete iet veikalā, un tur stāv kleita pirmā 50 eiro, otrā 60 eiro, trešā 55 eiro, un ceturtā būtu 80 eiro. 80 tādu jau padārīgi, ja? Salīdzinot tām pirmajām. Tad mēs vienmēr salīdzinām ar to pirmo informāciju. Tātad, kā mēs šo te varam izmantot pārdošanā? Ja tu vēlies pārdot klientam pakalpojumu vai produktu, iedomāsimies pa 3000. Tad pirmais, ko tu darītu, ir piedāvāt viņam kaut ko daudz, daudz dārgāk. Patiesībā to, ko tu pat neplāno pārdot. Vienkārši, lai noenkarotu viņu uz augstākām cenām. Patiesībā šī te premium pakete, ja, kur iekļauj sevi to, būs, maksas šim te būs 10 000. Taču patiesībā, iespējams, jūsu gadījumā ļoti labi strādāt šī te pakete, kurā ir tas un tas un tas, un šī te ir tikai 3000. Un liekas, ok, jo tas 10, izdzirdot to 10, būtu tāds, cik šis ir gan dārgi, ja? Taču rekur ir risinājums par 3000. Un liekas, ok, tas ir daudz pieņemamāk, tas ir daudz, daudz labāk, ja? Un tikai tāpēc, ka tu būsi nosauc tos 10 000 pirmos, tie 3000 viņiem liksies daudz pieņemamāk. Savukārt, ja tu, teiksim, darītu otrādāk un pateiktu, tātad mums šeit ir tātad pat lētākā paka, mums ir 700 eiro, lai rekur ir nedaudz labāk 1500, un jūs vislabāk darētu tā par 3000. Jā, 3000 izklausās dārgi, tas par 1500 patīk labāk. Ja, tad mēs noenkurojam jau. Ja mēs sākam ar zemāko, būs ļoti grūti pārdot savu dārgāko risinājumu. Ir labāk sākt ar kaut ko daudz dārgāku, tā ka tiešām daudz dārgāku, un noenkurot tā, lai klientam būtu tāds, tā ka iedurās bišķi. Un tad piedāvāt to risinājumu, kuru vēlaties tiešām pārdot, kurš jau liksies daudz, daudz pievilcīgāks. Tātad visdrīzāk, jebkurš no mums ir uzķēries uz šo te, ja ieejot veikalā, jo šo te izmanto pilnīgi visi veikali, pilnīgi visi tirgotāji un bieži vien neapzināti. Daudz citi to dara ikdienā, ja? Bet arī mēs bieži vien uz šo te uzķeramies. Es pastāstīšu konkrēti piemēru no dzīves, kā šis te nostrādāja uz mani, un es jūtos laimīgs samaksāt par mašīnas remontu 2500, laikam, kaut kas tās bija, neatceros. Respektīvi, man salūz mašīnu, un apstājās aizver ar evakuātoru servisu, viņi saka, tur, paskatījās, nākušajā dienā zvana, klaunu izskatās tur kaut kāds ģenerators, tev tur kaut kāds kosmosa kuģa ģenerators krutējs, un tur savādāks kā vienmēr, nestandarts, un šitas super dārgs. Viņš saka, tur jārēķinās kaut kādi 4,5 tūkstoši, kaut kas tur tāds, pie 4 izstāstas. Tur, haidī, 4,000 par mašīnu un tā tālāk. Viņi tur, jā, labi, mēs tur skatāmies, sūtam, vēl tur pieslēgsimies rūpnīcām un tam līdzīgi skatāmies, ko darīt un tam līdzīgi, ja, paiet kaut kādas, neatceros, cik tur dienas 3, beigās viņš saka, gatavs. Es jau braucu ar domu, ka tūlīt būs 4,000, kaut kas tur jāmaksā. Un aizbraucu, un viņš beigās tur saka, ka, tur bija tāds ģenerators, bet tur izrādās bija lētāk, un tas, un kaut kā 2,000 kapekām es samaksāju, 2,5 laikam. Un viņš pasaka, 2,5, es domāju, nice, 2,500, ja? Un es jūtos tiešām labi, ka tie 2,500, tāpēc, ka es jau biju rēķinājis to, ka būs tie 4, un 2,5 likās ideāli, ja? Kaut kā tas tāpatās ir daudz par mašīnas remontu, ja man pateiks, no startā pateikt 2,500, man būtu nav tāds, 2,500. Taču, kad es jau biju noenkurojis sevi uz 4,000, man likās, ka 2,500 tiešām labs deals. Tā strādā enkurošana, draugi, šo te izmantojiet pārdošanā, ja jūs gribat no klientam pārdot dārgāku risinājumu, sāciet vienmēr ar pašu augstāko cenu. Noenkurojiet viņu pašā augšā, tā, lai viņiem liekas, šitas gan ir dārgi, un tad dodat risinājumu vai produktu, kur jūs tiešām gribat pārdot, un viņam viņš liksies daudz, daudz pieejamāks.
Šādas un daudz citas pārdošanas tehnikas atrodamas pārdošanas apmācību platformā. Links zemāk aprakstā. Čau!